А. Пошли вы нахуй все, пидорасы. Tas bija pēdējais, ko tas ģenerālis noteica, pirms viņš palaida. Airstrikes. Jā, nu mūsu kariem ir pievienojies jauns karš, tā kā... Mūs... Sveicienas jauniem karam. Mēs sveicinām, jā. Jā. Dīvaini, jo tajā apgabalā nekad nebija bijuši nekādu konfliktu. Kā tas gan, jā. Pēkšņi, kas būtu domājis Izraela un Palestīna tuvi jāuzsaru. Viņi tik labi sadzīvoja visu gadus. Visus gadus, pilnībā. Bet Baiden kaut kāds padomnieks bija tieši pirms pāris nedēļām teicis, ka tajā reģionā, nu, Middle East ir lielākais klusums pēdējo 20 gadu laikā. Bet vispār tagad tur ir tāda... Viški nu, noģinksoja, ne? Jā. Lai viņš kaut ko pa Baltijas valstīm nedod jūs nesaka to, ka vispār nekāda. Jā, bet nu tāda traks lietas pasaulē notiek, ka tas ir karš trakā vietā, bet par to, nu tur viss karš, ģeopolitika ļoti saržģīts konflikts, par kuru mēs noteikti nediskutēsim. Vai tu nepietiks vienkārši ar stundu? Bet tas, kas man likās diezgan nu, iespaidīgi, ir tas reivs. Reivs, un es domāju, ka jau šī iespaidīgi, jā. Tiem cilvēkiem nu, tāda bija kaut kāda reiva balīta netālu no robežas, tur, kur cilvēki visu nakti bija labi tusējuši, un es ticamāk arī nevis svaigākajā kaut kādā tādā... Tā ir lieta, ko tu noteikti gribi uz atchodiem piedzīvot, jā. Kad ildo palestīniešu ar izpletņiem un uz motocikliem un izpletņiem. Vīdiešie vienkārši visi ir lēkā, un tad tu vienkārši lido kaut fujek. Ja mēs to zem ripā, mēs apstarījies, un tev notiek tas. Un tu beidz no tās šauju visapkārt, no noklina cilvēku, bet tas tā varētu būt tas ļoti tāds. Definition of bad trip, vienkārši. Jā. Bet tev paveicās, ka tieši tajā dienā jums bija satī, nākamajā dienā tajā gazas joslā jāuzstājās, jā, pasākumā. Un tad savu visu tagad nolaidās, savu visu nolaidos. Man nav jābaidās no lietām, kas notiek gaisā. Esam uz zemes, un no gaisa lidokotu flieka nošaitās būtu ironiski. Jā. Plus, tu izsvēsti tās, ka, kas nepatika tiem Hamas fujiekiem, bals un blons. Es domāju, ka es nebūtu viņu tāds. Ok, šito laikam mierāšu, es tāds pēc šitas laikam tic Allaham. Tu galīgi neesi, ka tic Allaham. Jā. Jā, to būtu grūti pārliecināt. Jā, nu, bet galvenais, zin, kas sliktākais, tas, ka tu sestdienas rīs, tā kā tu kaut kādas pasies ziņas, tur uzlidojumi, Izraela Gazas sektors, liekas, tas arī jārgā bija tāds, tā kā bez mūzai. Šodien spīdēja saula rītā, rīs lietas, amēram tāda līmeņa, yeah. Sagrāk tās bija. Bet tagad pēc tam pacies, ka ok, nē, šitā nav bijis nekad tur. Šitā, tā tur nekad nav bijis, tā kā tas ir tiešām ļoti nopietni tas, kas tur notiekās. Un tur var notikt, nu, visticamāk, būs milzīgs pizdies kaut kāds. Nē, nu, dēgais traki jau, tur nekas labs jau, bet nekas labs tur nebūs. Tur, nekas labs tur nebūs. Būs daudz labi tie GoPro video. Ja bija tiem fujekiem, kas lidoja no gaisa, viņiem bija tā kā bildi, kā viņi lido, viņiem bija viens, kas lidina, viens automāns sēž, un pašā priekšā bija GoPro pielikts. Es gāju tos video, kad tiks publicēt. Tas ir vienīgais plus, kad... Kad tagad viss tiek filmēts? Ja? Nu jā, ka šo visu no visiem leņķiem filmēts, kā viņi lido, kā pa viņiem šauja tev. Vienkārši tajā combat footage redditā iet, un vienkārši visi ielas, tas inčīgi. Jā. Nu, sekosim, informēsim, atceramies, ka vienīgais uzticamais kanāls par šo tēmu ir Bize vaļā. Vispārējais jau varbūt meli. Jā, nu te melis jūs nekad nedzirdēsiet. Nekad mūžā. Tikai varbūt cilvēcīgas kļūdas tikai. Cilvēcīgas kļūdas, jā. Tā, te vispār jau sēž trīs cilvēcīgas kļūdas. Labi. Nu tā, bet nu, labi, ko nu tur par to slikto, varbūt kaut ko labu arī. Vai tad ir kaut kas labs? Nu, īstenībā nekā laba nav. Bet nu varbūt būs. Īpaši vēl pastāst, kas ārā notiekās vispār, Ārprāts. Nekā laba nav. Nē, nu īstenībā tas ir ārā ļoti traki. Tā vētra, te visi parki vienkārši, viss ir izmētāti, visur koki, tur uz ielām vienkārši sazāģēt koku malās stāv, un tāds skats arī sen nebija redzējis. Kā mēs vakar braucām ar Satīnu no Valmieras pēc koncerta pa nakti, un tev, nu, tu nevari braukt ātrāk kā uz 60 km stundā pa šosei, visu var mētāties kaut kā milzīgi koku nolūduši. Tā gan nebūtu pirmā reize, ka Satīns kaut ko nokavē koku, bet... Man vakar aizpūtas gāja mājās, un man aizpūta no tā paša ielas līdz Elizabetes ielai. Tiem jāizpūta, jā? Jā, tieši pie Olimpikas. Es iešu un vēju paslēpties. Paņem kādu siltu balzāmiņu. Nievis miegais iekšā nepieklāk neuzspēlēt. Nu jā, nu jā. Man aizpūta, jā, pārši vanši tīls. Es pieks arī biju Olimpikā, tur bija magician pasākums kaut kāds. Sudrabēģis uzsājās. Sudrabēģis, jā. Asian Sphinx pareģoja nākamotnī. Pareģoja, ka, starp citu, apmēram pēc pāris stundām Izraēlā diezgan pizēs būs.
Tāds, viss kaut kas tur notikās. Viņš jau pats bija ēpēņš, man liekas, ne? Asians Fingers. Bija, man liekas. Oh, Es kaut ko tagad varbūt baigas sadirst. Tāds šis, ja Bo viņa beigās izsūtīja, un tur vēl beidzīgs beigas, bet viņš jau kādā citāka laikmetā būtu dzīvojis kā ebrejs, kas ar maģiju ņemās, viņš būtu vienkārši nogalinās tāpēc. Viņam nebija neviens posms dzīve, viņš būtu tikai tagad, ja būtu 50, viņš būtu izdzīvojis līdz 60. Yeah. Tāds cilvēks ir mēģi nogalinā ebrejs, kā maģija, jā, kas ņemās. Tā nav laba, nav laba kombinācija. Katram tas savs ceļš. Vieglāks, citam grūtāks, ja tu esi tāds, tad tev ir... Kādām tautām vai nācijām ir visspēcīgākie? Tā kā... Čigāni. Gaišreģi vai tam līdz... Ah, čigāni vismaz. Jā? Jā. Man liekas, ka Rumānija arī, man liekas, no Rumānijas nāk daudz kaut kā. Jā, Drakulus arī. Rumānija vispār tāda, nu, kā tu pasaka, mitoloģija, kas tā ir? Mistiska. Mītiska? Maģiska. Maģiska, lo. Maģiska vieta tāda. Nu, tu esi pirmais, kas aprakstījis Rumāniju kā maģiska lieta. Es uz ielas mašīnas ziegu paiilgos, tad padaudz. Tas ir diezgan maģiskas. Tas ir īsmā maģiskā. Tu pēkšņi pazūdi lietas arī bieži, ne? Staigā un tev, maģis kā bija maks un tā maģija. Maģiski viss ir izgaisis. Un tad sēž tāda puikas un viņa maģik. Man jāģibīja, tu meklē dziednieci, tagad tu nevēlas jau dziednieci no Somijas, tās jūs nesat zināt. Jā, vai ne? Kur tie dziednieks, kur tādi, jā. Jā, Kanādas zinātnieks. Nē, ir kaut kāds ārsti no Lielbritānija vai Kanāda, bet dziednieks vēlas nāk kaut čigāni, rumānieti, kaut kā tu bļēji. Āzieti. Kamboģis kaut kas tādi. Kaut Tibetas kaut kas tāds, jā. Bet Skandināva valsts tika viszemākai. Jā, jo tu vairāk pelni, jo tev sūdīgāk dzīvnieki, tas ir nāc. Jā, pat tieks tām, jā, viņi kaut kā tuvāk ir tām debesīm. O, vai kaut Āfrikāņi, tie tur, tiem vēl labi. Viss, kas tuvāk dabā ir, jā. Tiem tu tagad ticētu, ka viņi kaut ko jūti. Tuvāk īstajai pasaulē. Jā. Mums diezgan labi dzīvnieci, man liekas, mēs esam tā kā OK. Mums jau virs vidējā ziedniece. Jā, es domāju, ka mūsu... Mēs varam labāk nosalot nekā. Jā. Nē, bet zin kā, nu, zviedriem varētu būt kaut kāds... Kā, jā, katram savs. Vikinga dziednieki kaut kādi. Viņiem mažu bija, tagad bija viņiem... Tā izamēja labas masieras, jā? Jā. Es saprotu ļoti. Tā ir dziedniecība, jā. Tā ir ļoti laba dziedniecība. Tev izdziedē... Viņi tur viņš čisti nodarbojas ar dziedniecību. Jā, tu tā var izdziedēt, kad... Tev Blue Balls izdziedē kaķīt. Būtu inšķīgs, ka dziednieki čemps, un tu... Jā, moši mēs kā latvieši, ka... dabūt kaut medaļu, tipa, mēs nebūtu labākie, bet mēs tik tā kā top 5, tāpat kā basketbolā. Jā. Nu, vai ķibā, gaiša ķībās. Gaiša. Būtu Rumāni, Čigāni, un mēs būtu tā kā piektie. O, jā, bet būtu krūti pasaules. Pasaules čempionāts gaiša ķībā, jā. Jā, tāpēc, ka nu, bija Krievijā visu laiku tikai tas... Bitu vai Ekstrasensu? Jā, nu, bet tas tikai uz Krieviju, saprot, tur jau tāds tā kā limit. Parādam, nu, saliekam pretī. Latvijā arī vajadzētu šo, ka vienkārši nostāda 5 cilvēks un viņam jāuzmina, ka kaut vismaz 3 cilvēks no valdības sastāv. Ir tie smieklīgi, nu, smieklīgi, bet ir tik, kur fujaki pie Origo Bomžas intervē un saka, ja uzdošu tev jautājumu, un ja tu pateiksi pareizi, tad būtu tur tā kā viena Eiropa katra. Tas ir pilnībā nopizdīts koncepts, kas Krievijā bija. Nu, protams, ka tas viss kaut kur bijis, bet nu, tā kā tie, man liekas, ir... Pizdīt Bomžu no Krievijas atvest tie paši. Jā, tie paši aktie, tie paši jautājumi. Un katru reizi, kā viņi pasaka... Tas nepareizi, ka pareizi. Pareizi. Un viņš tā priecīgi izsāsīt, un es zināju, tā kā, kas ir tā kā ASV galvaspilsēta, Daugavpils. Pareizi viņš tā. Pareizi. Tu vienīgi tagad cilvēs video, viņš no sāk, es nezinu, Polija. Jā, viņš jau, kā tajā Spānija. Jā, viņš jau, tagad viņš sāk, šos, bļa, īsmā, es zinu, gan es jau spārlēs, ne beigās. Čā aiziet pie fujikiem, mēs esam atpakaļ un saku, bļa, veču, es īsmās, tik gudrs esam, jūs mani jāklaus. Es biju, es reku, pa 5 eiro nofilmīju pareizi, atladam, es visu zinu, es to, veci, un viņš kļūst pa līderi savam bomžu pulkam. Man šitā koncepta, tas bija krieviski, Krievijā, nu, es tā pārēcos, tā kā, viņš tā kā iet pie tiem baužiem prasa, turpini sakām vārdu, kur dzimis, kur audzis, Gruzija. pareizi. Bet tas varētu būt labs seriāls par bomžiem. Protams. Sitkoms par bomžiem, nu, Rīgas bomžiem, kas tā kā... Tā kā Friends, bet bomži, jā. Bet tev uz laiku tie kēsts, laiku mainītos. Kāpēc šis galvenās tēlas pazumēs, viņu visu mīlē, viņš nomērs ienāk. Viņš sasauli ragā Daugavā. Viņš laiku jāmaina.
Jā, ja Latvijā nav pārāk daudz veiksmīgas komēdijas sitkom, bet labi, tas... Sirsmīļo Monika var jau laikam nedabūsim apgaļu tur tiem aktieriem. Jā, tur uzbūt. Viņi visi veikti. Puse ir vēl dzīve. Kaut kas. Abas dāmas. Mirza Martinsona dzīve? Nu jā? Nu jā, protams. Kā vēl? Kāpēc, lai viņi nebūtu? Es iemetu Instagramā, lai viņai viegli smilstēšanas. Mirza Martinsona dzīve? Kā es sabiedēju viņas radinājums. Man seko viņas meitas un es ieliku. Ko. Oh, jā, es ir viņas divi gadi. Ak, Dievs. Nu, cerams, ka nedabūsiet reiknējums. Jā. Tagad Twitterī liels cepiens par, par to CSDD reklāmu. Ah, jā, tur bija kaut kas kā cietumā ziepes mētēs zemes. Jā, jā, tur bija ķipā... Tas reklāmas koncepts, laikam, nu... Īstās klausītājiem mājās, kas nav redzējuši. Tie, kas nesaistajos, internetos nav samaitāt ar to Rīgas reklāmu. CZD reklāma, kurš galvenā doma ir nepārsniedz ātrumu, nebrauc dzērumā, jo tad tu tā kā nu, tiks cietumā. Ja? Tur tas uztaisīts kā game shows. Nesen viens piemērs ir bijis. Jā, un tur uztaisīts tas kā game shows, ka tev ir tā kā balva. Kur balvu dabū? O, brīvdienas cietumā. Nu, un tad tur ir bilde ar to, kā esās cietumā, un tur ir vienkārši nu, vairākas bildes, un viena bilde ir dušā ziepes nokritušas. Kas notiek, ja dušā ziepes nokrīt, Kārli, varbūt tu zini? Zin kā ir. Citiem, ka viņi patsēja, ka es nometu. Mm-hmm. Otrā galā es neaizbīs. Ok. Jā, un, un tad, tad cilvēks atcepās, ka kā var valsts institūcija reklamēt izvarošanu. Mm. Un tā, par to tagad ir liels, liels cepiens. Un cilvēki, nu viens puses reklāmas saka, nu, bet nu reklāmās vajag humoru. Nu, come on, netaisīsim visu. Pisties dirstā ir humori, viņš nevienu padomā. Ei, kad ar mums vieglīgāks? un tad citi ir tāda mēram, ka šis ir kaut kāda sabiedrība degradējoša tā darīt. Nu, tā ir tāda, nu, tāds spriedzi. Jaunais ministrs pateica, tā kā visu šai kampaņai ir jābeidzis un jāatsauc un lika aģentūrai pārtaisīt. Ko tu nopietni? Tas gan traki, jo es lasīju Twitterī ļoti labi iedalu, ka reklāmai ir jāizsauc emocijas. Un ja reklāma izsauc emocijas, tā ir reklāmas rada, ja reklāma neizsauc emocijas, tā ir hoņa. That's it. Jā. Nu, man liekas, vienkārši mēģinu uzrunāt tā kā, tos cilvēkus, kas potenciāli pārkāpja ātrumu. Tad visticamāk, man liekas, tiem viņi redz to, saprot to joku, un viņiem, viņi neredz to kā izvarošanu. Ko, tā, līdz, viņi saprot, ha, es negribu cietumā, jo, lai man nebūtu jāceļ. Varbūt vajag bišķi konkrētāk ņemt un pilnu to izvarošanas video vienkārši rādīt reklāmas. 20 minūšu. 20 minūtes, jā. Tas var būt tu. jā. O tad ir pārstīvās. Tā kā Matrix, kad tev ir sarkanā un zilā pila un viena ir tā, ka tu esi cietumā un otra, ka tu esi... Man likās laba reklāma. Lai... Nē, nu man liekas, tā nav slikta. Man katrreiz, man liekas, nu, tur viet diskusija ir un varbūt mēs vajag teikt, jā. Nu tā nākamreiz nedaram, bet atsaukt to reklāmu, tagad esi kaut tādu hype, man liekas, es bišķiņ pārspīlēt. Nebija tā, ka tur tā reklāma bija ap to, ka tev cietumā izdrāzīs. Jā. Mēs tagad apmācāmies autoskolā. Sagodīgi, ja tagad mēs noliksim tiesības, tu nekad nebrauks pālī. Vai teiksim, tu mācis uz šosejas pa guldīgu naktī, tu neviens nav. Pālī? Kaut divas aliņas jau. Domāju, ka nē. Nu, ne pālī, bet tāds. Nē, ar vienu alu, bet ar kaut kāds stāšs, ar vienu alu tu vari izdzert un braukt. Bet man sākumā pat neiemēs to jau... Nē, pirmie gadi, nē, pirmos gadus tur tā kā vispār nevar. Jā. Nekādā gadījumā mēs sasiesim dāvim rokas un viņu paši izvarosim, viņu brauks pālis, mēs apsolam. Nē, es pilnīgi to gan es nedarīšu, tas man liekas ir. Man stāvēs mašīnās laik eļļa mazā, un tad, ja man būs vēlmi iedzēt, uzlai to eļļu pa virsni tev nevar sajust. Tā ir, jā, tā ir. Ja tu esi pilnīgā pipā, apmēram 2-3 promilas, ja tu izdari nu, kaut kur 100 grami dzīvsudrabu, tu arī neuzrādās vispār jau nekas. Es nezinu, kur tikai iegādāties 100 grams dzīvsudrabu, ja iet aptiekai, būtu 100 grams dzīvsudrabu. Jā, jau vajag vairāk tev, kāds kilogramus jāņem ir. Kāpēc? Nu, 10 reizēm? Nu, jo ne jau vienreiz. Vienreiz. Ja tev divreiz apturtāji dienā. Man bija pagājušajā brīvdienās ciemos draugi no Jelgavas, no vidusskolas laikiem, un brauk pēc tam nedaudz. Un atgādināja man divas tik rēcīgas stāstus, ka es vienkārši pa zem vārtījos atceroties to. Sagrēt dzīvoju Pļauniekos, un tam kaut kā mēs braucām ar kaut kādu taksi, laikam pie manas Pļauniekam no centra, vai kā tur bija. Mēs braucam, tas šoferis bija Krievs, ja nemaldos, jā, un mašīnā ir klusums, un mēs tam šoferim sakam, ar šoferīt varētu uzlikt kaut kādu mūziku? Un viņš Krievs, ka saka, dēs jums kaut Bon Jovi tūlīt uzlikšu. Džeslēs radio, pagriež radio skonto, un tur sāk skanēt Bon Jovi tajā brīdī. Kas?
tas bija diezgan tā maģiski, bet nākamais bija tas, ka pēc tam nākamajā dienā, vai tas bija pavisam citā reizē, ja paši čomu brauc apakaļ no, no pļauniekiem uz Jelgavu, un kaut kā sanāca, ka viņam gar Rumbulu jābrauc, un Rumbulā tur darbi, nu, tur uz ielas strādā, tā laikā kāds dāmas, jā. Pašnodarbinātās. Pašnodarbinātās, un sapulis, jā. Mazā uzņēmēja sveic. Jā, tieši tā. Un viņas kā braukuši, tad stāv tur tās dāmas, pabraukuši kaut kāds 50 metrus tālāk speciāli, un tad kaut kā dāma, klībodams kreis pie, tā, nu, pie tās mašīnas, čo man taisīšu logu un papasīt. Sētnē, es varu pateikt, cik pulkstenis es braukuši projām. Tas ir ļauni, bet nu, ārkārtīgi smieklīgi. Tādu, tādu piedzīvojumu bija šagrāk. Es kaut kas tāds, ko es to nedrīkstu uz ļauni, bet ja kāds cits to izdara un man izstāst, tad es smiešos. Tās, oh. Absolūti. Okay. Absolūti. Jā. Yeah. Bet par... Par ko? Par ko mēs vēl parunāt, es gribēju teikt... Mēs lielo tēmu jau stāstam, vai ne? Es domāju, ka mēs ir redzat šeit apakšā virsrakstā, bļeģi. Jā, nē, tas nebūs tā konkrēti. Nē, es zinu, kā būs. Nē, titles būs 11. decembris. Ah, un kas tur varētu būt? Kas būs 11. decembris? Kas tur varētu būt? Kas ir 11. decembrī? Kas tad tur ir? Tur apkārt, kādam, apkārt sanāk... Vārda diena? Vārda diena. Kam dzimšanas un daudziem cilvēkiem tajā datumā ir īstenībā arī tik daudz dienas. Es skatījos ļoti daudz cilvēku 11. decembrī dzimšanas dienas. Un, jā, un mēs svinēsim mūsu dzimšanas dienas, kā jau katru gadu. Visi kopā, pa lādījumā. Opa! 11. decembrī mums būs atkal laivs. Un Voldemāram vārdiena. Un Voldemāram vārdiena, tāpēc Voldemār, ja tu, nu, tev jānāk ir. Tev obligāti jānāk. Es domāju, visiem ar vārdu Voldemāra sieja būs bez maksas. Konkrēti Voldemāras, jā? Cik tā varētu būt Latvijā? Nu, daudz. Pēdējais seņoja, kas palikuši. Tas sauc, jauns cilvēks mākas tā nesauc. Nu, jā, jā. Vēl kādam ir iespēja, kurš dzemdē tagad? Jā, varbūt vēl var paspēt ātri. Jā, bet tad dāvi vairāk. Kas mums notiek? 11. decembris. Mēs oficiāli decembris. Paziņojam. Naks, izklaidus un atpūtas centrā pa lādījumu. Bizu vaļā live. Dzīve, jā, mēs būsim redzami, būs nu, diezgan jau šķiet piepildīts pasākums, ir daudz jāstrām aktivitātēm. Mums jau ir nobukoti pirmie priekšnesumi. Jā, mums jā. Mums jau ir zinām, tos mēs vēl, protams, neatklāsim. Bet vienu lietu, kādā gadījumā mēs neteiksim, ka tā... Ne. Bet viena lieta, ko mēs varam atklāt, ir tas, ka šajā pasākumā mēs noskaidrosim nu, vienu, kronēsim vismaz vienu Aglonas radio superdziesmu. Tā jā, tā kā... Tas būs tāds process, par to mēs vēl informēsim tālāk. Visiem būs jāiesaistās, lai mēs līdz tam nonāktu. Būs tāds pats valstsājums kā muzikālajā bankā apmēram. No apmēram uz to pusi. Tikai svarīgāk. Tikai daudz svarīgāks tas būs. Nu, un es domāju, ka mēs arī tā diezgan grandiozi varētu paziņot to tos, noskaidrot, tāpēc pasākumā tā būs viena no aktivitātēm, bet nu, būs arī daudz visu kā vēl cita. Es lieku precīzi 0% iespēju, kāds no Aglonas radio tā kā dziesmu autoriem varētu ierasties. Nē, mēs pat viņus neaicināsim. Es domāju, ka tas ir, mēs pat samiņiem nodosim. Mēs mēģināsim nosūtīt tā kā, šo informāciju, ka viņi ir saņēmuši šo prestižo balvu. Jā. Un tad, nu, cerams tā būs, tas būs bangers un aizies tautās. Jā, tā kā biļetes ir visticamāk, tā ar links un biļetes visticamāk var iegādāties jā. Par salīdzinoši pieņemamu cenu, zinot to, kā maksā pa lādījumam, piemēram, pasākumu, šis ir viens no lētākajiem pavisam noteikti. Kā jūs zinat, tiem, kas ir bijuši iepriekš, mēs parūpēsimies par to, lai garlaicīgi nav, lai ir interesanti ciemiņa. Ir kāds ekskluzīvs pārsteigums, par ko pēc tam nākamajā dienā runā visa Rīga. Jā, nu kaut ko, nu, es domāju, tur ir idejas daudz, plāni, nu, un domāju, ka iespējas mums ir jā. Visu realizēt. Mums būs viens viesis, ko mēs vēl neteiksim, bet vienīgais mājas, ko mēs teiksim, par to stāstīja Jāņa Krīvēna epizodē, tāds šaus, uz kāda viņš bija. Viens no tādiem cilvēkiem uzstāsies mūs, tad, ja tev patīk, teiksim, tenis vai galda tenis, ja tev patiks. Galda tenis ir neliels tāds hintiņš, kas tur varētu notikt. Jā, viņš jums atveic nelielu pārsteigumu. Kā kastē atveic daudz. Šobrīd to suņu būtu labi. Jā, tā kā... nu, tad vēl noteikti ziņosim par aktualitātiem, tā kā biļetes var... Ja viņa! Biļetes var iegādāt. Intam pēc biļeti. Jā, un nu, neatlieciet pēdējo brīdi, jā, bet nu, laiks vēl, protams, daudz. Vai kā smietājas nopestēju?
Paldies, paldies. Bet visiem, kas jau uzreiz jautā, varētu gadīties, ka Tatjana nebūs šajā pasākumā. Varētu gadīties, ka šoreiz viņa netiks. Jā. Jā. Tatjana ļoti iespējams arī klausās, bet nu, mums... sazvanīsimies. Jā. Jūs sazvanīsiet. un kārtīgi izrināsiet visu. Jā. Tu esi nekontaktējies ar viņu, jūs pārtraucat kontaktu? Kaut kā, tu kontakti. Kad viņi apstāsts jūlē. Jā, bet varbūt kaut ko citu. Belēviņš gan atgriezies ar internetā. Ir, bet viņam jauns koncis. Laikam. Nu, ar viņu mēs mēģināsim sazināties katrā ziņā. Šajā un citos sakaros redzēsim, kā mums ar to veiksies. Man Bāņš teica, es saukšu cilvēks, un tu pasaka, viņi vēl dzīvi vai nē. Jā, tā jaunā spēle, jā. Tātad Leons Krivāns. Nav. Tātad 1-0. Jā. Jānis Reins. Nav. Mirds Martinsson ir. 2-1. Olga Dreģe. 2-2. Ir dzīva. Imants Strasts. Ir dzīvs. Viņš tur bija? Jā, Straut. Viņš bija Sirmīnā Lankalga, tur bija 4 cilvēki. Nepārtraukti. Šitā neatceros. Bija tāds? Jā, tur bija 4. Viņš bija, ko viņš darīja? Viņš bija kaut kāds tā kā ārpus tās, nu, kaut kāds fujiks. Policists vai viņš nebija? Viņš visās kā korumpēts policists. Jā, un viņš kaut kāds fujiks, kas tur tā kā... Parādījās kaut kur, jā? Jā, viņš dzīmes padomu savienību. Nu, jo bija 4 galvenie varoņi, bet tad jau tur nu, kaut kas jau bija klāt. Tur, vai viņš nebija boss? Es laikam neatceros sēri. Varbūt viņam boss, jā, tam, Robertam Rambānam, jā. Rambāns, bet tas ir tik labs vārds, Roberts Rambāns. Kad Roberts Rambāns saka, jau iet uz Olimpiku un Rambāns. Pokeri katru dienu, ne? Jo īstenībā varbūt arī nebija dziedātājs, viņš bija vienkārši aparāts spēlētājs. Jā. Bija padomu laikos spēļa automāta vai kaut kas tāds? Ja tev bija gambler games, kā tu gamblēji padomu laikos? Kārtas spēlēja. Jā, bet... Nu. Bet kaut kādi visu... underground noteikti bija, kaut kādas jau bija spēles. Bija lohotroni parādījās, ar kur varēja nu, apčakarēt cilvēks. Lohotroni. Bija tādi lohotroni, tiešām tās saucās. Ķipa lototroni, bet viņus pārsauc par lohotroniem. Aha, wow. Bet, jā, nu, bet spēļa automāta tāda īsti nebija, man liekas, ne? Tā, nu, tādu arī nebija. Oficiāli noteikti nebija tāda kazīno kā koncepts nebija, jā, vai spēļu zāles kā koncepts nebija. Nu, visticamāk, tev varēja būt azartiski draugi, un tad jūs tur, kas organizē kaut ko, bet tas visticamāk varēja būt bīstami. Mēs arī paštaisījos, ka viņš uztais kasu, un tad fujieks iekšā sēž un paņem to tev vienu rubuli katreiz, un neko neādos. Nekad nedod neko apakaļ. Tas vienkārši šās dusmās daudzīt automāt, un čo ģielēš? Tu vienkārši šai stikla stāv un pabāžās rokas. Tā saudama. Ja šaizē iedod naudu fujikam un aizēja mājās, bet spēlēšanās tāds nav jēgas. Bet iedomājies, kā jūtās tas cilvēks, kurš visi, nu, viņa kuram gambler gēns, viņš visu mūžu ir kaut ko tur smaglos, cūka lai dabūtu spēlēs, kaut ko. Cūka spēlēs. Un tad 90. Gados atverās tā kā spēļa zāle, un viņš ieiet un ir aparāts. Un tur jau auglīši un septītnieki arī tā. Jā, un viņš jau šitos filmās redzēja. Tāpēc tās kā mums bija, kad McDonald's parādījās. Oh my god, mēs ir nu tā kā aiziet. Nu, aiziet. Bet tie, kas aizmūtu, ka padomu laikos, uz, teiksim, uz ASV dzīvot, uz, jo, es tagad dzīvoju kaut tādā nevadžu šatā pilsētā Vegas saucās. Es tur iekādā tās, what the fuck? ASV labākā valsts pasaulē. Es nomiršu dēļ viņam. Jā, bija nu, viens tas podcasts, kas klausījies The Agents, saucās, tur ir par KBG spiegu, kur aizsūtīja misijā uz Ameriku. KGB, tu domā? Jā. Un viņu aizsūtīja uz, nu, tā kā misijā, viņam tur pa lielam vienkārši bija jāiekārto dzīvi un jādzīvo, jākļūst par pilsoni. Nu, tā kā viņam ir kaut kas darbs jādara, un tad pie reizes ik brīdi viņam tur jāiet bija fočēt kaut kādas vietas, ko viņam pateica, vai jānodot kaut kādu informāciju, vai kaut kas tāds. Bet tur viņš stāsta par to, kā viņš bija uzaudzis Padomju Savienībā, kur viņam likās Maskava ir viskrutākā lieta, un viņš atbrauc uz New York, un viņam tāds pļē. Šī ir diezgan tā kā aizspēkās. Bija tā kā labāk Maskava, jā? Jā, viņam, nu, tā kā, tas, kā viņš vispār iepazina to otro pasauli, kas vienmēr viņam bija stāstīt, ka ir tā ļaunā, sliktā vieta, kur viņš sāka tur dzīvot, tas varbūt netīsimē diezgan, ka tu viņš sāka strādāt ar cipu. Un kādi viņi nogalināja pēc tam? Ja nogalina, viņš dzīves joprojām. Bet tajā laikā vispār tā kā vieglāk bija, ja to bija abās pusēs spiegi, to bija vieglāk dabūt, ka ķipā amerikāņi. Tas cilvēks tagad būs Padomju Savienības, sāks strādāt Padomju Savienības pusē, jo viņam maksā naudu, mēs to maksāsim 10 000 mēnesī, palaikam atsūt kaut kādus failus.
Bet, ja te bija amerikāņiem, kas mēģināja krievu dabūt, tad mēs to maksāsim viņus. Kur tu rubļus likšu? Tu nav, ka tu nevajag maksāt viņam īsti. Tu tikai viņam maksā, un pēc tam, kad viņš aizmūgs ASV, viņš dabūs bankā to naudu. Bet tas baigais piseks, tagad tev ir vieglāk dabūt amerikāņus. No Padomju Savienības rietumu varēs piegas dabūt tikai ideoloģiski iemesli dēļ. Reti, kuram tur interesē naudu. Grūtāk, jā, jo viņiem arī, viņi nevar dzīvot tā kā tajā padomju, un pēkšņi ir kaut kur daudz naudas parādīties. Bet visiem amerikāņiem lielākie keisi, kad ir kad augstajā karā amerikāņi nodeva, pārsvarā tie bija cilvēki, kuriem bija rītīgi maz naudu, viņiem maksāja tajos aģentūrās diezgan zemu. Nu, nekādas baigi lielās algas, un viņam vienkārši atnāca un piedāvāja, devēja mēs to 10 000, un viņš paņēma, un viņš sāka tērēt. Bet rubļos 10 000? Nē, viņam viņš dolāri, protams, deva. Un tad, kur krievi dabūja dolārus? Kur viņš dabūja izmainīja bankā. Un tad cilvēki vienkārši sāka, Amerikā viņiem ļoti patīk dzīvot ar daudz naudu, un tad viņi vienkārši sāka tā kā strādāt aizvien vairāk, jā. Bet Padomju Savienībā, jā, viņam nauda tā kā bīps neinteresēja. Nu jā, pīsēks. Tu esi auto, ja mums nāk auto tāds, vai tu esi iegādājis auto, pēc 6 gadiem tev būs gatavs nāc pati. Kas tu jau ieslēdzi? Jā. Kas tu, nu labi, man prieks. Mēs esam atpakaļ. Mēs esam te pati. Ja dos man tur... Pieeji tev? Pat domām to pieeju. Zinu tos video, ka to bāra uzpilda aliņu, plasmas glāzē, viņi tikai uzliek apakšā, to no apakšu uzpilda. Kāds nākoj fiziski iespējams? Es tikai esmu skatījies, es nespēju kā, ka būtu speciāli glāzēm. Bet tas neko, kā ir lidot līdmašīnu? Nu, speciāli līdmašīnu. Kā viņi, kāpēc viņi netek laukā no ārpuses? Kā viņš iepilda? Tu var uztaisīt tā kā ventīlam, kuram gaisa ir tikai vienā veidā. Ka tu tikai var iepūst gaisu, piemēram. Tāpēc tās var uztaisīt to, ka tev viņu uziet, bet tu lai jā, tā kā neiet, jo tev kaut ko... Bet tas viņam iecāk caurumu. Nu jā, bet caurums aiztaisās ciet. Labi, ja es uzsēžos uz tā, man arī teicais āmsā. Jā, nu var gan jau uztaisīt tā. Bet tad ātrāk, bet tā alus bidē, jā. Yeah. Tad man ātrāk iešķirī, vai ne? Da vairāk iešķirī. Nu, visticamāk, jā. Ja tu kloākā ielē? Jā. Kaut kad bija, tas ir tā kā fake ziņas, ko ik plaikam kaut mēdī, tad, o, jaunieši šitā dolbās, vienkārši neviens tā nedolbās, bet bija ķipa kaut modē, ka teica, bet varbūt dolbās? Ka jaunieši, piemēram, šnābi pie diesas. Tas, ka tu pilsētnieks tā nedara, nenozīmē, ka Rusavā. Bet, ka viņi lēķi, bet iesās šnābi, tad tev mazāk vajag, tev no 50 gramiem, tev maksa monas. Letāli tā varbūt, un tas, ja tu tamponu pamērcē, kaut kādās tipi alkoholu nebās diesā, tad tas būtu pilnīgā diesā. Tāpēc, kad Rusu sūcās pa taisnu asinīs un neiziet ar kuņģi, un, nu, ja tad, nē, nu, tad, ka tās aknas gan jau, ka tur izfiltrē kaut ko sliktāko atstāja tur iekšā, lai asinīs aiziet tas pats labumiņš, tā tu pa taisnu ielēd, un tad tur ir visticamāk. Ja tu koku iebāzi sev tūplī. Nu, tas gan jau, ka ir traks. Tad tieši ilgāks sēž, tas nav jēga, jo mazāk dolbī. Viņam tik tālāk sēž, tas mozgām jāiet. O, mēs esam degunā, tas nē, mēs esam diesā. Mums jāiet, mums vēl dahu jāiet. Koks ar čomiem tāds. Nu, ko, mēs vēl tiekam jāsniem? Nope, bļē, caur šitu, caur visām zārnām! Man šitā bija, šitā vienu dienu gadījies. Šitā gadījies. Diezgan satrauc. Tas bija tagad bija masas spermatozītiņš, un tu pies dirsā. Tu ieliec apkārt cincītās, bļā. Knāpa paspēja ieliec cincītās. Mēģies, ja man iepilēja salts šķidrums acī. Tas pats vien ir, jā. Nu, tā kā es kaut kā viņu turēju, es skatījos, ka TikTok, un kaut kā viņš stāvēja tev, un tā kā es viņu kaut kā turēju tā dīvaini, un tā kā viņi tā kā iepilēja tādu vienu lietu, un vienkārši to saka, tad dedzinātu visu acis tā lēnām izplušos. Un tev liekas, tā kā pirmkārt, man liekas, un varbūt sniktiņas ir uzsūksies, tu lūdzu man normāli novanasīs, varbūt es palikšu akls, varbūt man tur tā kā viss būs sarkans, bet tā kā, nu, bišķiņ tā kā pakniet. Tā laba veik, laimas spēle. Es paspēju diezgan daudz, tā kā man liekas, izķert tā kā tiešajā brīdī, un tā kā. Tu mazgāji ūdenī. Jā. Nu, es jau sākumu ar roku mēģināju, kā cik daudz varam, mēs tā kā pamazgājām. Tā ir tikai tā laime spēle ar preļu alkoholu, vai paliec aklus, vai tu baigi štirīs? Un šo mums tagad bija vēl tie, visiem bija veipi, ka tu pats pildi iekšā, un viņš tāpēc aizsīja savu širiem, ka tu paņem vienā bociņā, lai iekšā vēl vienu, viņš tagad pie sejas, ka pielika. Viņš kaut lēja, tā kā spied no pudelīs iekšā, tā kā bērni pudelīku, tu tā kā jāspiež. Viņš tā kā spiež, viņš tā kā, nu, tā kā neiet, viņš tā kā uzspēja pa daudz, viņš tā kā eksplodēja, un tieši acīja visiem, tā kā abās divās acīs. Ok, Dievs! Tā kā pilnas acis, viņš pēc tam atsvot bildiņu, viņš viss sarkans, viņš šeit jau sākumā tās, viņš tās, nu, viņš tās, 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 viņš Oh. Šis ir labs gabals. Jā, Satīnam tieši rītdien iznāk jauns albums. Neliels ieskats tajā, kas būs. Jā, klausieties visās
straumējumās ierīcēs. Nu, bet no vēmekļiem varētu labi beat uztaisīt. Ļoti labi dāviķeries klāt. Tu jūs beat taisītājs? Jā, man tagad ir spoka operators. Tev ir ļoti daudz laika līdz 11. decembrim, kur būs bizvaļājās pasākums. Uztaisīt, jo tā kā, tev ir četri vēmekļi, tas kā drama patterns. Tu var taisīt. Tur tā kā var vēl uztaisīt. Tieši beat drops, ka viņš no sākuma tās. Tā kā taisās, viss kā degatās. Un beigās tas beat drops. Un lido nākuji palestīniešai, bet pārēc līdz gadiem šauja viss nostās. Šī nākuji balīte. Tas ir atbūt reiva balīte, kur būtu tikai vēmekļu un pirdienu skaņas samplotas. Vai tas notiks bijis vaļā laiva pasākumā? Pērciet biļetes un noskaidrojiet. Dāviniet citiem. Jā. Bet par to runājot par Aglonas rādio, kas mums tāda būs arī ļoti nozīmīga sadaļa mūsu lielajā pasākumā. Es domāju, laiks arī iepazīties kādu pavisam jaunu dziesmu, kur mums tagad viņa ir. Kaut kas man viņa atsūtīja, es aizmirsu, sorry, kurš, kas man atsūtīja, bet es domāju, ka dziesma ir ļoti laba. Nemaldos, nu Prēļiem vai Rēzeknes nākusi. Cerams, ka viņa vēl nav izņemta līdz šai dienai, jo viņa bija ļoti laba. Klausīsimies. Danečka ar dziesmu Mīli mani. Danečka ir fujaks. Dančanka, es atvēru. Dančanka. Jā, ļoti labs, ļoti labs. Es jau noklausīšu. Droši. Liekam skaļāk. Droši. Labs beats un patīk pagājā. Tur nekas slikts uz pārbūt. Es gribu, lai to mīli, esmu šeit līdz dzīves beigām. Klausi man ir savu sirdi, es tikai gribu, lai viss ir pa īstam. Man nepatīk saulaicīgi meli, nekad nebiju ļauns, tu to taču zini. Es ļoti ceru, ka krustosies mūsu ceļi, siešu līdz galam, tu taču mani zini. Vai tu tici man, jo es ticu tev, un es zinu, ka mēs esam spējīgas visu. Ka mēs esam spējīgas visu. Mēs esam spējīgas visu. Un vienalga, kam es iešu pāri, es apturēšu visu, kas dosies pretī. Tie ir mani plāni. Tie ir mani plāni. Snakes? Es sākam domāt par to pusi. Jau ir par vēlu. Cilvēki sāk domāt ar prātu, studiju, bet jau ir par vēlu. Atceries, kā bija iepriekš, kad smaidījām mēs abi. Bet Kubi? Tagad izskaties nomākt, jo veids izvēli pārāk ātri. Kur ir tavs noskaņojums labais? To laikam noslīdzinājā. Tu redzi, kā es progresēju, tev no tā sāp. Nevēlos redzēt tevi bēdīgu. Tāds ir mans plāns. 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 Domīgi sēž. O, efektiņš. Esmu šeit līdz dzīves beigām. Klausi man ir savu sirdi. Es tikai gribu, lai viss ir pa īstam. Tā kā pēc kalviņa nedaudz izskatās. Nekad nebiju ļauns, tu to taču zini. Es jau ceru, ka krustosies mūsu ceļi. Es iešu līdz galam, tu taču mani zini. Vai tu tici man, jo es ticu tev. Un es zinu, ka mēs esam spējīgas visu. Ka mēs esam spējīgas visu. Mēs esam spējīgas visu. Man vienalga, kam es iešu pāri. Es apturēšu visu, kas dosies pretī. Tie ir mani plāni. Tie ir mani plāni. Tālūk. Nu. Ļoti nedaudz nopietnības mūsu spēcīgi. Humora pilnajā pasaulē, ja? Tas bija filmēts pie dāvju studijas un bija kaļāk no Kuldīgas tikai. Tā nebija no Kuldīgas, tas bija no parka. Tās īvētiem pulkajām. Jā, tas ir, man liekas, tā ir tā pati telniece, kas ir taisījusi, bet viņai ir arī Basteikalnā vairākas skulptūras. Šur pusiem klips bija, bija labs, jā. Pus vēlamies, ka beats tās, ka, nu, ieteikums, tu izmēlu šo beatu, lai viņš to pasaka, kā tev dziedāt. Vai tu vienkārši, ka to beat ignorēt, un vienkārši dziedāt kā tev. Jā, tas nav obligāti. Tā. Tas tā. Jā, beats tādā ziņā. Es vienā brīdī domāju, o, bet varbūt viņš pats viņu taisīja. Bet tad, kad es dzirdēju, ka viņš kaut kādas, jā, nu, viņš ignorē to beat kaut kādās, jā, tas saprot, ka varbūt, laikam, nē. Laikam, jā, nav jau visam jāsakrīt obligāti vienmēr. Divi mākslas darbi vienā. Jā, divi, un pilnīgi viens ar otru pilnībā nesaistīt, kas interesanti. Vienkārši dienā, ka tā bija kā milzies, bet tu nebija dāma nevien klipā, tev būtu kā jābūt. Dāma, nu, ja tu jāsarunā dāma, tas jau nav viegli. Jā, varbūt tā dziesma ir par to, ka viņam grūti sarunāt. Tur jau dziesmā bija pateikts, par to arī bija, ka kaut ko tur baigi grūti sarunāt to dāmu. Tā, ka viņam kaut kādi plāni, tie bija viņa plāni, tie bija viņa plāni. Jā. Bet tad beigās, nu jā. Par to jau baigi daudz dziesmas par to, ka kaut ko nevar sarunāt dāma vīrieti īstenībā. Nu, lielākā daļa dziesmas patiesībā. Principā jā.
Kaut kā cilvēki laikam tajos brīžos kļūst ļoti iedvesmojoši. Jā, ka kaut ko jāsarunā, tev visādi huiņas arī izdomā, nekad tikai apist otru. Jā. Jā, tas ir labais. Nu, super. Nu, tā tad droši varat iesūtīt vēl aglotas dziesmas. Mums tātad sākumā nu, mēs novembrī notiks balsošana pirmā kārta, kurā tad būs apmēnes būsim atlasījuši labākās dziesmas kopā ar paplašanātu žūriju, visticamāk. Jā, mēs piesaistīsim ļoti, ļoti erudītu, kompetentu žūriju, tāpēc tagad mēs jo īpaši gaidām labākos Aglonas radio skaņdarbus. Jā. Paši ziniet aptuveni tos nosacījumus, ko mēs meklējam, ko mēs nemeklējam. Mēs meklējam to, kur cilvēki cenšās, un viņiem nesanāk būsim godīgi. Ja? Tāda, kur cilvēki dzied no dvēseles. Jā, nu tādu īstu mūziku, īstu mūziku. Nevis kaut kādu tur mākslīgi radīt, kaut kādu humoru. Nē, sanāk, ja nesanāk, tas subjektīvs ir. Tas, es domāju, kāds skatās katram tur ir. Dažiem pat sanāk ļoti labi, piemēram, uz mežu. Tā, man liekas, viena no visvai sanākušākajām dziesmām pasaulē. Jā. Jā, tieši tā. Un, nu jā, tas ir. Jā. Runājot par mūziku. Es biju šajā piekdienā nonācis vietā, kurā es tā baigi nebiju bijis, man liekas, man bija tas interesanti pieredze kopumā. Es biju sapņos un kokteļos. Tā ir klasiski, leģendāra vieta Latvijā. Jā, un es biju, es kaut kādā reizē esmu tur ieklīdis un izgājis ārā neko, bet tagad mēs jau tur bija dzimšanas balī, tur, kur mēs tur devāmies turien, un tā bija ļoti interesanta pieredze. Es nevaru raksturot, kas ir tā auditorija, kas tur iet, jo tur ir tāds kokteils, un normāli daudz dažādām, tā kā subgrupām. Tur bija liels kokteils, viss tur bija kopā. Tu bija dāmas, kas bija pie tev vecāks. Sapucētas. Tā bija viena, jā, tā viena sadaļa bija sapucētas dāmas. Tad bija reāli tāda rēcīga sadaļa, bija tāda fujeki. Bija trīs fujeki, kas stāvēja visu vakaru, kaut kāds trīs stundas pie dancefloora, tā kā, un skatījās uz dancefloora. Mēģināja saņemt. Un negāja, ne dejot, ne savā starpā runājot, kā viņi tādā atspiedušies. Tāpēc. Tam vajag būt sapņu un kokteļu tā kā radio džinglam. Sapucāts dāmas un trīs fujaki pie bāra, kas stāv un nekustās. Nāciet uz sapņu un kokteļu. Gaidīja, ka viņas uzlūks. Jā, un tad tur ir kaut kāda daļa ar tādiem ļoti sakarīgām cilvēkiem. Tur dāmas, kas ir aizgājušas jaunas, nu tā kā, ne jaunietas gluži, bet nu tā sakarīga auditorija, tad ir kaut kāda ļoti, ļoti vēl frīkai. Tu saki, ka sakarīga auditorija ir tikai jaunieši, jā? Ja? Tu gribētu to pateikt. Nē, to es negribētu teikt, bet tur katram ļoti daudz dažādi cilvēki, bet tas arī saprat, ka ja tu gribi padajot, tad jau Rīgā nemaz nekā daudz vietas nav, kur aiziet. Gāji padajot? Es bišķiņ padajot, jā. Fuji, skatījās uz kaudības tev, kāpēc viņš saņēmas? Ante, tev vai to? Jā, bet mūzika tur skanēja šausmīgi garlaicīgi. Tur bija tāda... Tiešām? Nu, tur tādas ļoti... Bet tur bija visādi prāta vētras remiks, kas kaut kāda... Es tev tuju, tev... Un tas bija tāda, nu... Cilvēkiem tur patika kopumā, jau dziedāt līdz varēja un tā, bet tad Džeks uzlika vienu Freda Gens dziesmu, likās, o, varbūt viņam patiks arī kaut kādu, nu tā kā te būs, varbūt ar sarunāt kaut ko tādu labāku, un tad bija tas fujiks, kad gāja viņam prasīt, vai nevar uzlikt vienu dziesmu, un es tā kā aizvērš tā, es tikai viņi saka, tu var droši nelikt, es vienkārši, nu, tā kā uzlika Freda Gens, varbūt ir uzlikt šito tev, un es viņam parādu tur Džeimi X vienu dziesmu. Un viņš pasaules man, es ļoti gribētu, bet šitajā auditorijā, es domāju, ka... Tu vajadzēji iestrunāt piecīt viņam vienkārši, ja tu pajautā dziesmē, tad piecīt. Man tieši teica, ka tieši piekdiena, ja nemaldos, viena pazīsta persona bija, man liekas, tieši sapņos un kokteļos, un tieši teica par DJ, ka ko tādu redzējuši vienkārši nav vispār, ka tādu... Ka tas cilvēks mākot samiksēt, bet tā kā tur putukrējumu ar siļtinu sērijas, tur Pitbull ar Jay-Z saliek kopā ar prāta vētru ar Eminem un kaut kas tamlīdzīgs, tas notiek, ka tur cilvēki, nu, tā kā nu miruši no smiekliem nostika labas kombinācijas. No, kopumā viņš bija noteikti labs DJs, bet viņš tur dar darbu, viņš tur diezgan labi kaut kā. Viņš jau liek tikai vidējiem apmeklēt, tu biji pa jaunu, bet teiksim, tu esi kaut ko 39 gadīgas ievieta. Vai tu pat čalas to skaņķi, Eminem sumbrāt vērta tāds, bet divas mums mīļākās bērnības. Samiksēja kopā vienkārši tā kā. Bet tajā vakarā pirms tam mēs bijām bijuši Kubā, kuro es arī nebiju bijis, un tur gan bija izcila mūzika, kas bija šokēts par to, cik labi mūzika tur latīņu, kaut kāds latīņu drum and bass, kaut kas tāds, nu tā kā tāda ļoti, es biju ļoti pārsteigts, ļoti interesanti, krūta ritmi, un es biju gaidījis, ka tur būs arī kaut kāda tāda 2000. Gada R&B dziesmas, bet nē, tas bija pārsteigts. Tad tu esi pa visu Rīgu izdancājies. Esmu izdancājies. I Kubā es sapņos, visās klasiskajās vietās, jā. Tu izjāji prūšu zemi, jā, kuklēdams, spēlēdams. Jā, bija tev vajadzēja ietekat pa vecumiem, no sākuma Tallinas kvartāls, kur esi jaunākie, tad uz Kubu, un tad jā, tad beigās sapņu un kokteļi, lai tu visām paaudzēm iziet savu. Vēl tad jau roķinu vajadzētu vēl iekļūt.
Ne, Roķina ir vispār ārzemniekiem. A, tu neiedvērsi latviešu? Nē. Pēc neesmu bijis kaut kāds 3 gadus laikam, bet nu, es nezinu, kas var ietikot. Vispār vecrīgajā tik tāda pilnīgi citādāk palikusi. Nav jau vairs Space Dog. No. Jā, nu lēnām, pēc Covid sāk vecrīgi rītīgi izmirt. Tagad ir tāda, nu, pāris kaut kādas vietas ir, bet šķiet, nu, varbūt arī vienkārši tur nē, varbūt arī izmaiņa ir liela ballīte. Tāpēc jau arī visi mainies, ja tu tur nē. Jā, un varbūt arī izmaiņa ir liela ballīte, es nezinu, bet... Kaut, ne, nu, vasarā gan jau tur kaut kas notiek. Tur ir tikai Miha Galvanovska impērija vienkārši. Ah, nu tas gan pareizi, jā, tur ir viss tas... tas... Galvanovska laikmets tās. Jā, racīgi piedzīvo. Galvanovska laikmets. Tas ir labas vietas, ejiet uz ziņām, šautauts Mikam, malacis, lai izdodas. Šāku var iet paspēlēt. Šāku var iet paspēlēt, jā. Ļoti labi vieta, kur iet paspēlēt. Kārls ar Dāvi ir vienīgie cilvēki pasaulē, kas klubā Sinners ir spēlējuši šāku, man liekas. Es pat nezinu, kāpēc mēs bijām ablīzušies vai kas bija. Nu, kāpēc mēs šāku spēlējām? Es nezinu, mums tikai likās. Mēs kaut ko runājām par šāku, un tad bija tāds, o, vai uzspēlējām. Ka mēs divi pret online pretinieku. Un tad sadismojies, ka mums gāja sūdīgi, un vienā brīdī, pak es pabeigšu. Tas, jā, mēs kā komandas spēlēm. Jā, un viens pats tā kā hujā arī kaut kādu indietu. Kā var kā komandas spēlēt šāku? Katram pa vienam gājienam? Jā. Bet kā tu var izsakot domu, otru domu gājienu? Nevar. Tāpēc... Tas jau cinčīgais. Tu pat tie loņķi, bet es paiešu, tad četri gājieni mēs vinnēsim, bet otrs jau moški nepamanīs. Nu jā, ka nepamanīs. Viņš nokļūdās. Tas jau cinčīgais tajā šāhā. Bet tas bija... Es biju pa laimi izdzēs no atmiņas, kas spēlēja šāhu Sinners klubā. Es man labi, ja es būtu bijis jaunāks, tāds moški, tad gan jau simtpunkt kāds mēģinās, ja kaut kādā klubā tāds cilvēks spēlē šāhu, un ķipā meitenes pamanīs un domās, viņš ir citādāks, viņš ir intelligents, un nāks man klāt, un man nebūs jādējot. Noteikti, meitenēm tāds, o, oh, viņš ir šahists. Yeah. Labi, ej prom to ārzemnieku, kurš man pērk piekto kokteļu, es iešu pie tā gudrā puiša, kas spēlē šahu. Tā būs, tā noteikti būs. Bet profesionāliem šahistiem, ja gomā diezgan interesanti dzīve varētu būt, vai ne? Tev laik jāmācās. Tu ceļo daudz vienīgais. Ja tev patīk, tad jau tev viņš ir. Tu ceļo, un ja tev patīk spēlēt šahtu, tu tā kā visu laiku dabūt pārsvarā spēlēt. Un, ne, kaut kādi viņam jau fiziskie treniņi, jau tā arī jāveic kaut kādi. Nu. Nē, bija šī, viņi nebūtu tāds obijs. Tu neaizmiedz. Ja tu esi dos... Ja laidnes iedurās, tāds ir, tu negribi. Bet arī, tu man liekas stāstīvais kaut kur lasīt par to, ka šahis nenormāli daudz kaloriju dedzina spēlēt šahu, ka tev ja smadzenes tik intensīvi strādā, ka tas dedzina. Man liekas, skrējai bija švērāk. Es nezinu, tā nav huiņa. Es kaut kādu lasīju, un es kāpēc kādu lēku lasīju, ja kaut kas bija tieši pieminējis ar savu. Ir tāds fakts, kas tā nav. A kāpēc lai tā būtu? Kaut mazākais iemesls, kāpēc lai tā būtu? Vairāk enerģija. Kā tev enerģija mainās? Ko tu sežot dari? Nu, smadzenes patērē, tāpēc kā komps, ja tas tā kā renderē kaut kādu video. Tev smadzenes nedarbojas visu laiku? Man ne. Bet dators jau arī strādājas labi. Viņš tā kā, bet tu kā piepulu vairāk smadzenes, viņš vairāk kalorijas patērē? Nu, es pieņemu, ka vienkārši smadzenes nav bināras tā kā aparāts, kas ir vai nu ieslēgts vai izslēgts. Nu, ka tev ir varbūt smadzenes būt tādā stand-by modā, vai viņas varbūt maz pielietotas, ja tu skaties, vienam klausies, bijis vaļāts un netērē daudz smadzeņu resursu. Bet, Tas liels plus, ka tev vajag ļoti maz daļa no smadzenēm, lai šo podcastu uztvērt. principā pat nevajag. Ja? Kad tev blackout tā tikai kalorijas klausies šobrīd tā nav. Tikai uzņem. Tikai blackout tā visi izslēdz izmonta tikai elpošanu un iet tur tikai aiziet mājās un gulēt tā tikai biziet tev tikai tikai minimālu uzsvertu. Bet par blackoutiem vienmēr liekas katreiz, nu, kad sanāk reizēm ir noķert kaut kādā, nu kad tu neatceries. Ir redzēts, jā. To visu fādu. Es gan neatceros, ka man tā būtu bijis. Es arī neatceros. Es neesmu slikt vakar neatceros blackoutā. Un tad es domāju, pēc es jau neatceros, kā es varēju izdarīt visu tās lietas, ko es izdarīju. Es apsūstu somājus un salicis visu. Visiem makus un pulkstiem salicis. Visiem džomiem, visi mānu saķiem. Policis zīzli kaut kā dabūjas. Kaut kāda cilvēka skalps nogriezt. Zobi. Dreicis no melnādēm cilvēku nozāģās ieliks. Ja es kaut ko lasīju, es arī nezinu, vai tas ir fakts, bet īsts fakts vai tikai kaut kādas bro science, bet kaut kur bija stāstīts par to, ka tad, kad tev ir blackouts, tev nav tā, ka tu esi aizmirsts to, kas noticis. Tu vienkārši neierakstās, tas smazinās. Tev neierakstās smazinās, viņš smazinās, tev vienkārši atslēdzās līdz minimumam. Jā, izslēdzās tā recording funkcija. Jā, un tev vienkārši tu viss iziet cauri, un tu neesi, varētu teikt, ka tu neesi piedzīvojis to, kas noticis, tu esi tiešām bijis kā tu nost no ruļiem, vairs neesi. Bet tikai tagad nofilmēt savu blackout, jo
šis Gromulis stāstīja, ka ķipa, viņam bija ķipa, tas, ka tu uzlaizis kakli, kaut kas sastāja, maz kakli vai kaut kas sūcis, ka savas laika filmē, ķipa, kaut kas 12 stundas, un šeit viņa ķipa, gāja tusēt, viņš ieslēdz un filmē, ķipa, pēc tam skaties, es, ķipa, tā, tu, mēs bijām pārlīgi tam līdzīgi, bet ja tu filmē, tu esi blackoutā, tu tiešām tā, ka nākamā dienā gājuši ieslēdz un skaties, ķipa, un tad bija ej, kodā taksī, kaut ko runā. Nē, bet tad tu liekas tieši līmējas tā filma apakaļ, ne? Nē, tu viegli, jo tev bieži vien jau... Parasti bieži vien ir tā, ka ir blackouts, un tu neatceries, kāds pasaka, o, mēs bijām tur un tev uzreiz tajā brīdī. Tā kā, jā, uzreiz tās. Tā kā, ah, jā, pareizi, un tu pēkšņi atceries. Atvarās jauna mapa dators. Jā, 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 bavarās durvis, un tās, ah, bet tas. Jā, jā, jā. Ļoti inšķīgs ir pasīties videoklips, kur tu pats esi blackoutā, un tev kāds nofilmēs. Ļoti iesaku pamēģināt. Mm, man tā bija pēc lidošanas, kas bija apsēdies kaut kādus tos te... kaut ko es tur biju apēdis. Kros, Skandrauši daudz sēdies, jā. Bet tu būtu līdmašīnā blackoutā? No pēc, jā, līdmašīnā es dzēru alkoholu un dzēru tās tablets, kas ir... Kurš nevajag jaukt ar alkoholu. Kurš nevajag jaukt ar alkoholu, bet man viņas ir pilnībā novierat, un es varu lidot. Bet tu biji kā pasažieks lidot? Nu jā, kā pasažieks šajā gadījumā, jā. Klonazepams. Viņš tāds baigi jaudīgais, un tad tev bišķiņ tās tā kā blackouts ir. Un es, protams, pēc tam man tad bija Džeki pafilmējuši, kā es uzdos. Visnībā nekas traks, vienkārši pasties un inčīgi. Jā, tu tāpat uzvedies tikai. Bet tāpat kā bija pirms blackout tieši, tu ir tās pats. Bet varbūt īstenībā būtu labi, ja būtu tāda lieta, jo dažreiz, kad es pamostos no rīta, atceros, tad, oh, mēs runājam par to, man liekas, bet es īstenībā tik daudz kaut kāds huiņas sarunāju. Man liekas, nu, to, ka pie man liekas. Un tad es ticamāk, ja paskatītos, tev liekas, nu... Bet jau nu būtu sliktāk, nekā tev liekas. Nu, tas gan trāk. Tā sānais bija blackoutā, un labi, ja gan jau, lai es novienos paskatīšanu, es tubiļot daigu, tu vēl savu kā olimpikā, mēs esam īsti uz sevi, savu mutēm īsti, savu dievs. Bļā, izmet to kameru laukā. Tā kā bija tas, ko Čalbanks, ak, viņa apcietināja. Un, ja viņa apcietināja, viņš bija tā kā bez maikas un džinsās. Un viņam bija daigts laukā, tā kā stāvoši, tā kā no biksēm izlīdz. Viņš ko uz tiem mētiem šo, jā, jūs nezinu, kas esmu. Man brāļi jūs samaklēs, nomazīm. Un, ja kamēr šo stāstu, viņš tā kā mīž uz sevis laika. Viņš skatījās, ka viņš pacēl balsu šos. Jūs pamanīt, un viņš skatījās, ka viņš pacēl balsu, viņš sāk vēl traktāties, strūku palika spēcīgāk. Viņš skatījās, viņš šos, jūs to nožalosiet, tas strūku bļaudz sejā aiziet. Ļoti grūti strīdēties ar tādu cilvēku. Bļai, īsmā jāsmāk, jūs pārnēsēt sākošīt. Kā jums ir tā, ka jūs mazgājat rokas, jūs parasti, tev jums pietiek vienreiz, ka jūs nolaižat podā ūdeni vai divus jums vajag? Kā jums ir? Man ir viena parasti grūti. Es mazgāju tajā kastē rokas, vienkārši. Oh my god, yes. No, kur tas ir? Ziniet, tas ir rūkals sako līdzi un balsī. Super, ļoti labs ideja, ļoti labs. Kā viņi atrast Cherry? Crazy guy pees like a fountain during arrest. Crazy guy pees like a fountain. Lass mēs vēlēnēks. Man pees himself, but tā labi. Garš ieliks kaut kur link komentārus. Jā, bet tas izskatījās, ka Azeris bija vienamas tāda aplikācija, kurā varēja mūziku klausīties, un viņam bija tie equalizer, kas skaņai tā kā pielāgojās. Tāpat arī šeit, jā. Šis vēram bija tāds pats, tā kā viņš runā, tad staigā līdzi. Es vienmēr smieklīgi būs kāds čurā vai kakā publiski. Tas ir šausmīgi smieklīgi. Ļoti labi. Tāpēc Indija, man liekas, ļoti, ļoti jautru valsts īstenībā. Tikai cirko aiziet pasmieties. Jā. Tā lūk. Nu, ko darīsiet brīvdienās? Brīvdienās beigušās. Un bļā, man šodien ir NBA drafts. Šodien ir? 8 vai 9. Manā fantāzija komandā, jā. O, tad arī spēlēs fantasy? Jā, jūs esat kādā līgā? Jā, es esmu. Jā. Es jau trešo gadu, jā. Kā to gāja? Tu esi izcēlis kādu? Es esmu playoffs papis visreiz, bet vienreiz man visu laiku traumas sapišu. Man bija Durants 2 gadus pēc kārtas, un viņam bija debils traumas, kas man izsit ārā. Un es biju, pagājušajā sezonā man bija, es turējos 2. vietā visu laiku līgā, un Durants satraumējās sezonas beigās. Viņš izskrita, man diezgan novelk man rezultātu uz leju. Nu, tā tev vajag, ja un tad viņš aizgāja uz Suns, un man likās tāds, oh, nice, yes, viņš būs Suns. Un tad viņš pirmajā spēlē, tā kā treniņā satraumējās.
Un, nu, tad vairs nebija baigi labi. Aprā, es tikt ar vien vairāk sāku sakot amerikāņu futbolu, man ļoti patīk tiešām. Tāpēc, ka Taylor tur beidzot ir. Nu, tas arī. Kā Swifties tik piesaistīts. Nu, jā, tieši tā. Es, man ļoti patīk Taylor Swift, un man ļoti patīk amerikāņu futbols. Nekā tās labas lietas savienošās, jo Taylor Swift deito Kansas City Chiefs futbolistu uzbrucēju. Un tad tas, kad sākās tā tiešraide, un pirmais, ko rāda, ir kā Taylor Swift, un pēc tam tikai futbols. Tā kā Taylor Swift, kā notiekot uzbrukums, kā Tayloru šo reaģēt. Kā viņi jūtās par šo taktiku, es tikai viņam vajag tikai... Puslaika intervija ar Tayloru, nevis ar kādu spēlētāju vai treneri. Viņam vajag tikai tiek strīmo, ka tev iet spēli un apakšā kubikā, tev ir Taylor Swift, kas seko līdzi. Tikai surdo to, ko jums, jā. Jo tas amerikāns futbols, tā pati spēle var patikt, var nepatikt. Tur mētā bumbu, skrien, grūstās, kaujās. Tur nav tā, ka viņi ir ilgi, nu tā kā, ka ir daudz paudzes ļoti. Ir normāli, tā pati spēle tur ir ļoti maz un pareizi. Viņi kaut kāds 3 stundas iet viņu spēlkos. Jā. A pati spēle nu pat stundu nav, 40 minūtes. Es kaut rānu nosu bija kaut kā ilgs, tā kā 15 minūšu compilation, kā to sauc, ka jau viens fujeks. Kas tieši izspēles, kam izjūgt tas to, ko viņi uzzīmē, ka viņam tā kā vajag improvizēt, kā viņš izspēlē, kā viņš izlīdžu, ka skrien un pēkšņi piespēlē, ko viņam negaidīt, bet tā kā Maks tā kā sadaisīs visu tie momenti par viņam sezonā, viņš Maks sahaipojas, kā viņš skatās, bļa, viņš ir labs. Es tā kā es pat nezinu, ko viņš tagad dēs, nezinu, cik tas, vai tas ir punkts vai ne, bet viņš ir ļoti interesants, jā. Bet es atceros, ka es kaut kad vidusskolā es uz plēšu nokačāju sev nevis Madden, bet to koledžas futbolu amerikāņu un izspēlēju divas sezonas ar savu fujeku. Un tad jau bija sapratis noteikums, un es atklāju to, ka man bija viesat tas satelīta televīzija, un ka tur kaut kādā kā viesat sporta rādīja NFL spēles, un tad kādu laiku bišu paskatījos, tas man bija tāds. Bet nekad tā beigi nenoķēru. Jo, bet, ja tā, nu, pats spēle var patikt un nepatikt, bet tas šovs, kas ir apkārt, nu, tas ir vienkārši pizdēts, ka viņi visu vienmēr laukumā izskrien tur ar pieciem karogiem, milzīgiem un daudzām komandām kaut kāds slavens reperis, kur viņiem kopā izskrien, tur vienam desmit bija Lil Wayne skrien ārā, kaut kā citiem ir citi reperi, cik katriem tur ir savas himnas, savas tradīcijas, un pusvalsts sākumā bieži vien skan himna, un viņi ir tāds, ka nu, lidmašīna. Kas jaunākās F-16. Precīzā sekundē nomērīts, kurā sekundē pār iznīcinātājiem visiem tāds, yeah, America. Bija pēc kāds video, kur bija koledža spēle vienkārši tā kā. Pat nebija tikai fina, vienkārši koledža spēle, bet jau tas pats, un aķi, ko iznīcinātāji lido pāri, vienkārši jau koledža spēlē. Jā, un es kaut kā redzēju video, kur bija tas lielais bumbvedējs lidoja pāri. Tas, kas Japāņai nomēd ātām bumbis, jā, bļēģ, mi povtarīm, bļēģ, japonci. Un, protams, pa vidu reklāmas. Dafiga reklāmas, bet tās reklāmas tev, nu, tur nekad nebūs. Ko šī dzēra manu Miller mirš? Tur būs kā par 90% reklāmu, tev būs, bļēģ. Yeah, super. Kaut kripto bieži vai kaut kas tāds? Kaut kas vienas, ka viss tā kā... Fast foodi, mašīnas, fast foodi, kripto. Un kripto viss, kas vajadzīgs čaļiem. Čaļi vienīgais interesi, kas ir. Jo tās fast food reklāmas, tas, ka NBA skatās, un viņas, nu, kaut kādās streamos rāda reklāmas, tad ir, tas nav kaitinoši, es sēdu, un to rāda visus tos, un kāds, o, mums ir šitā, tur super... 12 kārtīgai gaļas burgeri. Un mums tāda nekad nebūs. Jā, ne, nu varbūt labi, ka mums tāda nebūs. Tāda jā, ziņā. Jā, jā. Mums jau tā daudz viss kā ir. Jā, bet jā, tur pasties izmēr uz to ēdienu, ko viņi reklamē. Tā kā, o, tikai par 5 dolāri, nu dabūšu šito vēl ar trīskāršo sieru, taukiem, vēl taukiem un ogļhidrātiem un vispārējo. Un dabū vēl bonus ar Spiner Free. Ja mēs tu dzīvo Ziemeļkorijā, un tu pieslēdzies strīmam, ķipa spēlē, un tu skaisi viso šovu, tas reklāms, tāds bļaģi kost tur notiek. Viņiem ir bļaģi daudz, viņiem daudz inčīgāk dzīvi nekā mums ir. Viņiem nav tik sūdīgi, kā man teica, ko viņiem ir labi dzīvis. Paga, kad viņu vadonis to uzzinā, ko viņš teiks. Moši jāsāk, kad tas Super Bowl? Svētdienās. Ā, nē, Super Bowls ir, jo parasti notiek tas, ka ir super nedēļa vienmēr. Sestdienās ir Super Bowls fināls, svētdienās ir Super Bowls, tā vienmēr saka super. Tā ir super nedēļa. Super. Studijā Teļuks, mums ir fonā iet spēles. Man tas, kas man liekas amerikāņu futbolā būtu interesanti, kāpēc gribētu skatīties, ka viņiem ir tikai 16 spēles sezonā, jā. Un katrai spēlē ir reāli milzīga nozīme. Tas, jā. Kas NBA ir vienkārši karlēcīgi, tev ir visi tā sezona, kurā lielākā daļa spēlēm nav baigi liels nozīmes. Un visi tā, nu tā kā iet uz darbu, nu davai, tad visi spēlēs. Jo amerikāņu futbolā viņi spēlē vienu spēli nedēļā, un viss tas vienmēr notiek svētdienās. Nu jā, un tas ir... Tas, nu, tā kā, bet tāpēc arī Eurolīga forši, jo Eurolīga arī ir diezgan maza spēles, un katra spēle ir liela nozīme, tāpēc katra spēle jākaujās ir. Mums kā Kugainam iespēja tikt NFL, viņš jau spēlē. Es domāju, ka noteikti ir, jā, 100 punkti.
Viņam vēl, nu, bet viņš vēl jauns, es domāju, ka vēl varbūt pēc gadiem 10 drīzāk. Jā. Vēl jau nē. Tik jauns tam, jau arī neņem. Tam Kārlim ir iespēja tikt uz Latvietim, kurš spēlē kaut kur Eiropā. Nē, viņš tagad spēlēja Frankfurts Galaxy, un Frankfurts Galaxy izkrita, diemžēl, Eiropas futbola playoffos. Vai viņam iespēja tikt NFL? Es domāju, ka... es nezinu. Patīk tas stāsts, ko Kugrēns stāsts, ka viņš spēlēties savā komandā. Viņam bija komandā tās viens tās ļoti fiziski spēcīgs fujieks, viņš bija tā kā visātrākais un lielākais. Viņš bija tā kā pozīcijā, kas tā kā dauza citus. Uh-huh. Viņam teica, o, izmantos, ka visātrākais, man šķiet vēlas būt tā kā quarterbacks vai kaut kas tāds, būtu tā kā man būs bišķi labā komanda, tev būs tajā pozīcijā labāk. Viņš jau, nē, man patīk tieši šaidīt fujieks. Man patīk tas, kas ir dauza ar spēkus. Okay. Ja katram tur ir pilnīgi cits uzdevums tajā spēlē. Viņa būs vienkārši, ka morbidly obese, vienkārši kaut 140 kilo muskuļu un tās tos kūņus milzīgs. Tie, kas stāv tajā rindā un stumj. Viņi vispār nemācē to bumbu aizskat, viņam galvenais ir ēst. Tur arī inšķīgi tas, ka var, kāds, kurai pozīcijai ir šis diēta, ko viņš ēd, citiem jā, tikai dārziņi, citiem ir uzēsties nenormāli, viņam jāēd speciāli maķīt cauri gadu. Tā kā sienai vienkārši to jānotur, jā. Tas staugās. Tās uzdevums ir būt resnam un nelaist nevienu garā. Un tos fujukas, kas ir sienas, visbiežāk skemoja, jo viņi dabū lielas algas un viņi, ticamāk, nu, viņi nav tādi. Un visbiežāk tā kā, tie ir nu, visi populārāki tiem visiem skemeriem, kas jaunieši kaut kā dabū lielu naudu, un tad nāk, o, tu investē te, tu dabūs kripto. Pusim viņam daudzāk galvas nodaudzīs, viņi tieši tieks, ka viņš laiku galvu uz sitiens, kā sienā, tagad, viņš kāds, cik gadu spēlē, viņš bija nodaudzīts jau mentāli, viņš nesaprot. Tas tāds mīnus viņš tam sportam, ka ļoti daudz. Bet tagad bija tas regbija čempionāts, neskatījies to? Vēl jau ir, ne? Vēl iet regbija, jā. Nu, tas jau ir kaut kas līdzīgs, bet tur, man liekas, viņiem kā nav formas, nebija nav tās bruņas, bet viņi nodaudzās, man liekas, mazāk nekā. Tāpēc tu nelaic ar galvu galvā, ja jums abiem ir pliks galvas. Viņš ir mazāk bīstams. Tāpat tu kaut ko varētu dabūt, bet viņš ir mazāk bīstams. Kad tev mazāk bīstams ir tas, kurā tev nav bruņas, un tas, kur ir bruņas, ir vairāk bīstams. Tāpat kā boksā, ja tu uzvalsts tās ķivers, un ja trenējies omus ir ķivers, mums nebūs zila acis, īsmēr tagad mozgām bīstamāk. Jā. Bet liekas, jā, ka viss bija doķi, kā bija NFL nāk, un nezināju, ka tu dabū galvas tajā mums, bet nu, baļā, tu liekas, o, tu spēlē ķiverē, un ķipa, tu jau nesavainosies, ka daudz mēs viņus aizsargājam. Tāpēc, es sabūtu viņam vietāk, ka viņam atklāt tas, tu CT, visiem, ja mums vajadzētu izbeigt tādu. Nu, nē, baļā, mēs nezinājām, pohuj, mēs spēlēsim tālāk. Tas ir tā vērts. Nu tā. Tā kaut kā arī ir. Nu, slēdz mūsu nobeigumu mūziku. Es vēlējos noplugot mūsu konkrēnu podcast. Mums būs gatavojoties bīzes lielajam laivam. Jā. Man būs īvai mazais laivs šo piekdienu. Kur tas notiks, stāsti man? Tas notiks Haipe radošajā centrā, Tērbas ielā 55, 2007. Vakarā. Šo piekdienu. Haipe radošajā centrā. Kas tas tāds Haipe radošajā centrā? Kur tas ir? Es nezinu, es neesmu bijis. Es kaut kāds īvai čomba kodus. Kādu pasākumu. Okay. Tu būtu kādiem 50 cilvēkiem vieta tikai būs tāds mazais bez viesiem. Simbols 5 eiro ie viens live podcast, kur mēs es iesildīšos bizei. Okay. Un būs inšķīgi. Būs iespējas satikt Kārli dzīvajā. Jā, būs iespēja pasēdēt viņam klēpī pusminūti. Jā. Nevairāk. Jā. Bet ar to parasti pietiek. Jā, tas ir šo piekdienu. Kas tev bāliņu nopagot? Jā, es noplagošu to, kad jau rīt, jau šonakt, pusnaktī, tad naktī no pirmdienas, es nezinu, kad iznāk šī epizode, tas pirmdien, pusnaktī iznāk jaunais grupas Singapūras Satins albums Super ar 11 brīnišķīgām kompozīcijām, no kurām 4 jau ir dzirdētas, un 7 pilnīgi jaunas dziesmas, tādas kā Super, tādas kā Bez apenēm, tādas kā Stups un bīstams, ļoti noklausieties. Domāju, ka daudzi atradīs sev kaut ko mīļu un patīkamu. Stulps un bīstams ir labs nosaukums. Stulps un bīstams, tā ir Ladybird dziesmu You are dangerous to me, yeah. Dam, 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 duri. Un tāpēc, Bērvīzija bija, ne? Nē, nebija. A, nebija. Viņi tika uztaisīt ātrāk tā drum and bass un tāda Stulps un bīstams. Tā varētu būt labi aiziet, mēs ceram. Pusa albuma nosaukums Super, savu apsēdās. Jā, atskaties. Super. Un kā tu vērtē šo albumu? Super. Nu, tur tā lieta, ka neviens mūzikas kritiķis nevarēs atzīt, ka šis albums nav super. Jo visu mūzikas kritiķi teiks, nu šis albums ir super. Šis nenolīdzams super, jā. Tu nevar apskatīt, ka šis albums ir super. Viss. Tā kā tā. Dāli kādu majonēzes recepti, ko tu vēlies nopagot? Nav, diemžēl. Tu joprojām esi aizgājis no majonēžu spēles. Jā, es nezinu. Mums ziemā paliks vēsāks, tev gribēs uz tādu trēknāku ēdienu, tu atnāks atpakaļ. Nu, varbūt, jā, tas būs. Tagad ir pauze no majonēzēm. Es taisīju karī, tas bija diezgan garšīgi. Tu neesi mēģinājis uztaisīt Heisburgeru papriks mērcīt mājās? Tā ir laba. Tā ir vislabākā mērcīt. Papriks mērcīt sastaisīs, jā. Bet viņi bija tāds? Nu, viņi bija labāk.
tie spēcīgi vārdi. Protams. Ja tu tādu uztaisīji, tad... Viss pašsaisīs mērķis vienmēr būs labāks, tad nav to konservantu. Es ticu, jā, bet hesīšu papriks mērķis. Būs tikai vienīgais, kāpēc viņus ēd nevis maķīt, tā viņa mērķīt. Nu, Heisburgers tādā ziņā noteikti uzvar maķīt mērķītēs. Jā. Jā, nu kaut kur, tad... Tur ir četras sieru mērķis. Jo, jo maķīt ir ļoti kā, labs ēdienis par fast food, bet šausmīgi tas viss mērķis pretīgs. Es nezinu, kā, bet negaršīgs mērķis. Nu, krējuma mērķis ir okei. Tā krējuma mērķis ir okei, ķiplok, man liekas, ir okei. Karī man arī patīk. Sīnepi vienīgā tāda kaut cik, bet pat tās baltās, viņš ir baltā krējuma vai kasiņas tāds, tas jūsīts. Jā, bet hesītī viss pilns ir ar labs klāsts ar labām mērķītām čilī majonēzi ļoti garšīgi. Tur ir tā kā jā. Nu labi. Nu labi, labi, labi. Kā, nu tad pats galvenais. Atgādinām vēlreiz bīzvaļā pasākums. Yes. 11. Decembris šo datumu atzīmēja to sarkanu. Jā, rezervējiet sev. Tur būs priekšnesumi. Un nedirsiet, ja jums kaut kas ir ieplānots, tā ir fucking pirmdiena. Jā, tieši tā. Būs Pusīgs arī mūsu Patreon. Viņam būs lētāka cena. Patreonī būs lētāka cena. Lētāk. Meklējiet Patreonī kodiņu Patreonā. Jā. Un nu, citādi, es domāju, ir nu, tur vēl noteikti apdeitosim ar laikas kaut kādas vēl jaunas lietas, bet nu, šobrīd gaidam pasākumu un būs diezgan jāstres, es domāju. Būs arī after parties noteikti. Jā. Es domāju, ka jau kaut kādi pasēdeši. After parties pagājušajos. Jā. Pareizi, kaut kas bija. Aukams bija. Pareizi bija, jā. Labi, skatīsimies. Diezgan jāstres baļļiks beigās sanāca. Pareizi. Bija kaut kas. Jā. Pareizi. Jā, tā kā es, nu, decembris atkal nāks ar jautriem brīžiem, un tad jau tiekamies nākamajās epizodēs. Jā, visi laipni aicināt joprojām, ja? Jā. Jums patīk. Čau. Labu. Čau.